Tālāk, nākošais jautājums ir par Aglonas novada domas izglītības iestāžu sniegto ēdināšanas pakalpojumu pusdienu izcenojumiem. Lūdzu, Valentīnas kundze. Es saņemts iesniegumus no pirmskolas izglītības iestādes vadītājas par to, ka 1,5 līdz 3 gadu vecuma bērniem ir mazākas uzturu normas. Salīdzinām jau 3 līdz 6 gadu vecuma bērniem, ko nosaka MK 172. Noteikumi. Lai pilnībā izlietotu dienas uzturam paredzēto naudu, no tātad pirmskolas izglītības iestādē ir secinājuši, ka šie līdzekļi, nu, ir par šiem līdzekļiem iznāk vairāk to, nu, iznāk pārsniegt uztura normu, un līdz ar to viņi lūdz šiem mazajiem bērniem, tātad pusotru līdz 2 gadu vecumā samazināt uztura normu, un attiecīgi arī tātad samazināt iztenojumu. Līdz ar to, pamatojoties uz šo ierosinājumu, tiek piedāvāts šīs grupas vecuma bērniem brokastis 33 eiro centi, pusdienas 72 eiro centi un malnaks 40 eiro centi, kopā tātad dienā eiro un 45 centi, un savukārt 36 gadu vecuma bērniem 36 eiro centi brokastis, pusdienas 78, tā kā bija arī agrāk un launāks 43 eiro centi, kopā eiro 27. Valentīnai, lūdzu jautājumi Valentīnai. Nav jautājumu, debatēs kādi grib piedalīties. Varam balsot? Kas par to? Lūdzu balsojam par. Pret Krimāna kungs, atturas Reščenko kungs.